Pasākumu organizēja Izglītības un zinātnes ministrijas valsts izglītības satura centrs sadarbībā ar Rēzeknes tehnikumu. Nu, galvenais tāds iemesls, kāpēc Gorā bija tas, ka... Nu, lai mums bērniem būtu tā iespēja piedzīvot tādu brīnišķīgu nu, piedzīvojumu, teiksim, kā uzstāšanos Gorā, jo Gors tomēr ir nu, tāda nozīmīga skatura, nozīmīga koncertzāle, un te pamatā uzstājas nu, nu, pasaules mēroga, slavenības Latvijas mūziķi, nu, kolektīvi, bet mēs tomēr esam tikai skolnieki, mēs tikai mācamies, mēs esam pašdarbība, un man liekas, ka tā bērniem ir brīnišķīga iespēja. Pasākuma moto un pasākuma ideja arī ir šī te dāvana simtgadē, ka mēs radām priekš Latvijas cilvēkiem, mēs rādām to, ko mēs radām un arī raidām tālāk pasaulē. Un tas varbūt nav tikai tādā kontekstā, ka mēs šo te, nu, pašdarbību radām un rādām, bet mēs radām un rādām arī katrs savā profesijā, kļūstot par profesionāli. Rēzeknes tehnikumu lielkoncertā pārstāvēja jauniešu koris, diriģents Solvita Paulauska, ģitārists ansamblis un vijā vieta tavai reklāmai, vadītājs Jānis Paulauskis un tautas dēja kolektīvs Oira, vadītāja Gunta Sidorova. Es uzstājos ar Rēzeknes tehnikumā kori un mums skolā ir tā kā ģitāristu ansamblis un vēl instrumentālais. Un piedalījos abiem no tiem. Jau sen dejoju. Jau 13 gadus es jau dejoju. Tautas dejas. Es piedāvāju arī iet uz tautas dejām apgūti, jo mums māca Rēzeknes tehnikumā tautas dejas kolektīvā Oira. Un piedāvāt arī piedalīties mūsā kolektīvā. Runājot par interešu izglītību kopumā, mūsdienās runājot par kompetenču pieeju izglītībā, tad interešu izglītība un profesijas apguve un vispār izglītojušo priekšmetu apguve, protams, iet roku rokā. Un Rēzeknes tehnikumā tas tā ir. Tāpēc mēs aicinām visus, kuri vēlas kļūt ne tikai par profesionāli ēdināšanas pakalpojumu jomā, būvniecības jomā, automehānikas jomā, jauno tehnoloģiju jomā, kokapstrādes jomā, interjera dizaina jomā. Tad aicinām nākt un pievienoties mūsu pulkam, jo mēs patiešām domājam nevis tikai par to, lai jaunieši apgūtu profesiju, bet lai viņi attīstītos kā personības. Praksēs esu bijusi daudzos ēdināšanas uzņēmumos un arī izmitināšanas uzņēmumos, kur arī tagad šobrīd izeju praksi. Tehnikums tā ir, var teikt, kā otrās mājas. Tur var justies kā mājās, jo tevi uzņem labi, labi pret tevi izturas, daudz visādu aktivitāšu, ko var izmantot. Rēzeknes tehnikums ir slavenākā skola, ir slabākā mūsā pilsētā, ir valstī.